Да, очень жалею, что ļoti nožēloju, ka agrāk to nedarīju. Vajadzēja uzreiz tomēr, kad izziņoja vakcināciju. Bet jūs nenoticējāt, vai kāds bija iemesls? Nu, man bija bailes, jo varikoze un baumas klejo. Bet ģimenes ārsts nezvanīja? Zvanīja, man bija jāiet augustā, vēl baidījos, bet pēc tam tomēr. Pie šonadēļ izvietotā konteineru tipa vakcinācijas namiņa Bolderājā, kas ir viena no attālākajām Rīgas apkaimēm, rindas lielākoties tā arī neizveidojās. Pirmajās trīs dienās kopā uz šeien atnāca 128 cilvēki. Kamēr citās galvaspilsētas apkaimēs vakcinējušies pat vairāk nekā 70% senioru vecumā virs 60 gadiem, te mazāk par pusi. Arī 79 gadus vecais Mihails Daņiļēvičs sapotējies tikai nesen, jo ziņā sāk stāstīt par saslimstības pieaugumu. Mana draudzene pierakstījās vēl augustā. Savakcinējās. Es nodomāju, pagaidīšu vēl, paskatīšos, kā uz viņu iedarbosies tas Pfizer. Turklāt, noprotams, ka Mihaila gadījumā lielāko lomu nospēlējis dzirdētais tieši Krievijas televīzijas kanālos. Ja skatās Baltkrievijas, tad baķka viņējais saka, kurš grib, lai vakcinējas, bet piespiedu kārtā nav. Bet Krievijā, līdzīgi kā Latvijā, gandrīz darbā vajag, skolotāji, ierēģi visādi, tiem pienākums. Deputāti tur daudz vēl nav vakcinējušies. Uz viņiem arī kliedz, ka jāvakcinējas. Krievijā tagad daudz mirst. 37 tūkstoši dienā saslimušie un 120 līdz 180 nomirušo. Nevajag karu, nevajag atomieroķis. Seniori teikt, jā, jūtam arī nolemtība. Jūs esat vakcinējies? Nē. Kadēļ? Es jau vecs, pēc kam. Jūs arī nedomājat? Man 75 gads, nu ko es ne. Nu, es nezinu, es vecais. Man 67. Ko tur? Tāpat jāmirst. Agrāk vai vēlāk. Lielākoties tomēr tā ir koķetēšana. Ja? Jo mēs to redzam, ka ne tikai tuvenieki, bet arī paši seniori, tad, kad viņi nonāk tādā ļoti kritiskā veselības stāvoklī, un ja viņi ir pie apziņas, cilvēkam tomēr gribas dzīvot. Ja vakcinātāji visus spēkus organizēšanā un informēšanā mērķtiecīgi būtu ieguldījuši tieši uz senioru vakcinēšanu un rūpētos, lai pieaug tieši šīs grupas vakcinācijas aptvere, ziņas par saslimstības pieaugumu nebūtu tik drūmas. Visskaudrākie ir mirstības rādītāji. 90% mirušo COVID-19 slimnieku ir vecumā virs 60 gadiem. Seniorus gan sākotnēji solīja vakcinēt pirmām kārtām, taču pavasarī kliboja gan uzrunāšana, gan vakcīnu piegādes, gan organizācija. Risinājumi ir jābūt, un tas nav pieļaujami tas temps, kā tas ir. Kāds kaut kur nav sapratis, ka temps ir tas, pa ko mēs cīnāmies. Toreiz notika politiski izšķiršanās tempu kāpināt uz jaunāko un veiklāko rēķina. Vakcīnas vairāk tika masu vakcinācijas centriem ne ģimenes ārstiem. Izbraukumu īsti nebija, pat solītās vakcinācijas avīzes tā arī neiznāca. Nevien krievu, ko it kā neļaujot valodas likums, bet arī latviešu valodā. Senioriem ieviesi vien ārpus rindas stundu lielajos vakcinācijas centros. Maija beigās gan sākās senioru apzvanīšana, bet 5 mēnešu laikā apzvanīti 100 000 senioru, kas ir ārkārtīgi maz. Informatīvās kampaņas reģionu medijos sākās augusta beigās, bet personalizētas vēstules senioriem sūtīs novembrī. Informēt izvēli par labu vakcinācijai, tā arī nepanākot, tagad nostrādājas pātagas princips, novērojusi ģimenes ārsti Inese Krastiņa. Noreģē, tā ka viņam pateica tā, jūs maksāsiet, jūs nelēdīs nekur iekšā sabiedriskajā transporta, nekur nebrauksiet. Tas brīdis nostrādāja vislabāk. Nostrādāja, teica, 20 eiro par elektrību, tas nostrādāja. Inese Krastiņa ir viena no aktīvākajiem Bolderājas ģimenes ārstiem, kura jau kopš pavasara pret COVID-19 vakcinē arī pacientus citiem kolēģiem, kuri paši to nedara. Viņa neslēp, ka apzvanot pacientus saņemts daudz atteikumu. Īpaši krieviski runājošie pacienti nereti jautāja, cik vakcīna maksā, bet nezina, ka tā ir par brīvu. Turklāt joprojām cilvēkiem pietrūkst informācijas, kas šī ir par slimību. Jo cilvēki, nu tad plaušu slimību, mēs visi zinām, būs kaut kāda aerosola, pūtīsim iekšā aerosols, būs bronhi vaļā, mēs varēsim elpot.
Ja cilvēkiem sāk izstāstīt, ja, kas ir Covid, ka tais aerosol to nedarbojas, ka bloks ir pilnīgi citā vietā, ja, tā viņi sāk, nu, īpaši tie, kas ir plaušinieki, tad viņi sāk padomāt, ka varbūt tomēr tas ir jāpotējis. Ja. Gerontologs Jānis Zaļkalns, kura ikdienas darbs un speciālitāte saistīta ar vecāka gada gājuma ļaužu veselības aprūpi, uzsver, ka seniorus, kas šaubās, pārliecināt var, taču jārēķinās, ka lēmuma pieņemšanai vajag vairāk laika un iesaistītiem jābūt visiem. Un te es gribu teikt, ka nereti ir nepieciešams ieguldīt zināmu laiku un darbu, lai cilvēks pie lēmuma nonāktu pats. Mēs ļoti labi zinām, ka mums visiem gribas būt lēmumu pieņēmējiem, ar to senioru neatšķirs no pārējiem, bet līdz lēmumam ir jānonāk. Aktīvāka rosība senioru uzrunāšanai no valsts un pašvaldību puses gan sākusies tikai 9 mēnešus kopš šai grupai ir iespēja vakcinēties. Piemēram, ģimenes ārstiem līdz 7. novembrim uzdots apzvanīt nevakcinētos pacientus un nākot talkā, to pamazām sāk arī pašvaldības. Arī galvaspilsētā apsver šo iespēju. Rīgas domē gan norāda, ka līdz šim nemaz nesot no vakcinācijas biroja visi informācijas, kuri seniori nav vakcinēti. Šobrīd ir tā, ka mēs no vakcinācijas centras saņemsim informāciju par tām ģimenes ārstu praksēm, kurās ir, teiksim tā, vismazākais šo te vakcinēto senioru skaits, un tad ar labklājības departamentu kopā domāsim šo te algoritmu, kā uzrunāt gan šos ģimenes ārstus, gan šos seniorus, kas viņu aprūpē, lai vairāk veicinātu šo te tieši tur, kur visvairāk sastrēdzis, kur viņi netiek galā, acīm redzot. Veselības ministrs un par vakcināciju atbildīgie no kritikas vairījušies, allaži uzskaitot dažādas darbības, kas tomēr esot veiktas. Tas fokus nav pazaudēts nevienu brīdi. Ir gan pamatoti argumenti, kāpēc seniori varbūt atlika šo vakcinēšanos, varbūt nepievērst tik ļoti lielu uzmanību, sagaidīja šo pamudinājumu no ģimenes ārstiem, šo tiešo sarunu, un ka nu jau pēdējās nedēļas kopš teiksim, tas viss ir aktivizējies, kopš ģimenes ārsti ir obligāti iesaistīti vakcinācijas procesā. Protams, ka tas, nu, teiksim, palēnām tā aptver arī kāpju uz augšu. Tas izpaudās arī šonedēļ valdības sēdē, kad uz premjera piezīmi, ka jānotur beidzot panāktais vakcinācijas temps, veselības ministrs to atzīmē kā īpašu vakcinācijas progresa sasniegumu. Labā ziņa ir tas pirmo devu apjoms, un pagājušā un aizpagājušā nedēļa attiecīgi ir otrā un trešā labākā nedēļa kopš vakcinācijas sākuma pirmo devu skaita ziņā. Jo tikai viena labāka nedēļa ir bijusi, tā bija maijā. Jāpiebilst, ka no visiem, kas ar pirmo poti vakcinējušies septembrī un oktobrī, vecumā virs 60 gadiem, ir 4. daļa, un aizvien aktīvāk tiek vakcinēti gados jaunāki.